Re, viss ēters ir te! Kopš tika pieņemta deklarācija par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu pirms 26 gadiem, valdības namā, kas nemainīgi atrodas Rīgā, Brīvības bulvārī 36, paguvuši strādāt 18 dažādas valdības. Tālūk, un tās pārmaiņas vadījuši 12 premjeri. Nelieli ieskat vēsturē sagatavoja Andris Lācars. Kopš 1990. Gada 4. Māja deklarācijas, kas paziņoja, ka Latvijas Padomju Socialistiskā Republika beidz pastāvēt un tiek atjaunota 1918. Gada 18. Novembra Latvijas Republika, mums ir bijušas 18 valdības. Tās dažādos laikos ir vadījuši 12 premjeri. Pirmo valdību vēl sauca par ministru padomi, kuru vadīja priekšsēdētājs Ivars Godmanis, bet 1993. Gadā atjaunotā 5. Saima apstiprināja pirmo ministru kabinetu, kuru vadīt uzticēja jau ministru prezidentam Valdim Birkavam. Tā nostrādāja nepilnu gadu un aizsāka 10 gadu ilgušu praksi, kad valdību pilnvar vidējais laiks bija ap 9 mēnešiem. Kā likums valdības krita, kad to veidojošās koalīcijas nespēja vienoties par lielāko valsts uzņēmumu privatizācijas jautājumiem. Arī premjera meklēšanas sagādāja grūtības. Pēc Māra Gaiļa valdības krišanas vajadzēja gandrīz 3 mēnešus, lai atrastu toreiz vēl bezparteisko Andri Šķēli. Bijušas arī divas reizes, kad prezidenta uzaicinātie premjera amata kandidāti Andrejs Krastiņš un vēlāk Ziedonis Čevers nespēja iegūt saviem kabinetiem Saeimas vairākumu. Pakāpeniski stabilitāte pieauga un matemātiski vidējais valdības darba laiks tagad ir lēšams 17 mēneši. Tomēr tikai 3 valdības ir strādājušas nepārtraukti ilgāk par 2 gadiem, kamēr 12 valdību pilnvar termiņš ir bijis no pusgada līdz gadam. Rekordista nepārtrauktībā arvien ir pirmā Godmaņa valdība. Tā seko Andra Bērziņa vadītais ministru kabinets un Valda Dombrovska pēdējā termiņa valdība. Ar īsāko darba laiku savukārt izcēlusies Andra Šķēles otrā termiņa valdība un Viļa Krištopana, kā arī Induļa Emša pa vienai reizei vadītie ministru kabineti. Ja rēķināt, cik ilgi valdības groži ir bijuši viena premjera rokās, tad šeit par izteiktu līderi ar 3 termiņiem un gandrīz 5 gadiem ir kļuvis Valdis Dombrovskis. Viņam ar 2 piegājieniem premjera krēslā seko Ivars Godmanis. No viņiem krietni atpaliek Aigars Kalvītis un Andris Šķēli, kuri par premjeriem aicināti attiecīgi 2 un 3 reizes. Varētu veidot arī atsevišķu topu, cik ilgi premjera postenis ir bijis viena politiskā spēka rokās. Šeit pateicoties Dombrovskim un Eneram Repšem, līderi būtu jaunais laiks un no tā izaugusi vienotība. Tad sekotu pirmā no tā dēvētajām varas partijām Latvijas Ceļš, kurai vēsturiski pieder liela lielākais premjeru skaits 4. Trešajā vietā būtu Andra Šķēles dibinātā Tautas partija. Pēc Valda Dombrovska atkal šķiet atgriezušies valdību sprinteru laiki. Līdzinājā premjere Laimdota Straujuma pat 2 aicināta veidot valdību, kopumā amatā pavadījusi vien 15 mēnešus. Andris Lācars, Latvijas televīzija.